Laikā, kad godinām mūsu valsts simbolus, pateicībā par savu valsti Latvijas karogu uzlūkojam ar īpašu pietāti un cieņu. Ir dzimtas, kas cauri paudzēm saglabājušas savas sētas un mājas pirmo karogu. Arī Viesienas pagasta Kalnatīžu mājās Madonas pusē kopš Latvijas brīvvalsts pirmsākumiem un cauri visiem padomju gadiem tika saglabāts sarkanbalts sarkanais karogs. Vērtīga piemiņas lieta simbols Latvijai nolēma, ka ir jāuzdāvina muzejam. Madoniete Biruta Pakalniņa, pārlūkojot savas vīra ģimenes veco pūralādi, nolēma, ka valsts karogam, kas Allašu svētkos plīvojas lauku sētas goda vietā un nosargāts cauri garajiem padomju gadiem, īstā vieta ir muzejā. Valsts svētku priekšvakarā viņa ir atnākusi uz krātuvi, lai pārlūkotu vecās fotogrāfijas un vēlreiz pieskartos dzimtes dārgumam. Izliekas tūs mīļš un pazīstams. Lai arī vietām laika zobs atstājas savus nospiedumus, muzeja ļaudis apliecina, ka karogs, kura mūžs skaitāms 8. Gadu desmitos, ir labi saglabājies. Tas, ka viņi atnesa mums, tas mums uzliek tādu ļoti lielu pienākumu to glabāt citām paaudzēm, jo viņš ir gatavots ļoti kvalitatīvi no vilnas, dzīves, labs audums, un viņš arī nav, viņš ir valkāts, var redzēt, ka tur daži caurumiņi, tur ir varbūt kaut kāds no lietus palicis mazas pēdas, bet viņš nav plucis. Tātad tas karogs ir izgatavots ļoti kvalitatīvi, tās krāsas ir tādas, kas ir noturīgas. Savulaik karogu savas mājas mastam iegādājušies Pāvils un Emīlija Pakalniņi, īsti latviešu zemnieki darba rūķi. Pāvils jaunībā dienējis Latvijas armijā, bet vēlāk jau kopā ar sievu Emīliju darba tikumu augstā godā turējuši ne tikai savā sētā, bet arī smagajos darbos kolhozā, par ko pat saņēmuši padomju valsts apbalvojumus. Taču ne jau padomju apbalvojumu dēļ smagi strādāja. Latvijas darba rūķi ar sirdi un dvēseli pieķērušies zemei, sevišķi lopkopība viņiem padevās. Viņi taču paši audzēja saknes, sienu paši vāca un uzturēja. Divatā var teikt, cik nu mēs bērni toreiz varējām aizbraukt palīgā. Ārkārtīgi darba rūķi. Madonas muzeja krājuma glabātāji ar gandarījumu atzīst, ka līdzās vēsturiskajam mantojumam nemazāk nozīmīgs ir arī stāsts, ar kādu unikālu eksponāti nonāk muzeja fondos. Pakalniņu dzimtas karogs nācis no mājām, kur pirmajā vietā bijis kārtīgi padarīts darbs savā zemē un ticība Latvijai.